merchant or desire to supply my needs will always go up in vapor each time you pack to leave. But I'll just keep Rade vidi, kurā jūties īpaši ar Spice Home. Bauda būt mājās. Spice. Mani sauc Lāra Saulīte. Liels paldies kanāla atbalstītājiem Tirdzniecības centram Spice. Paldies arī epizodes atbalstītājiem Zobārstniecības klīnikai Dental Art un zīmolam Magne B6. Pie mums šodien ciemos ir futbolists, Latvijas komandu sporta spēļu asociācijas izpilddirektors Kaspars Gorkšs. Gatavojoties šai sarunai, es vispār sapratu, cik ļoti mēs esam stereotipu vadīti un cik ļoti mūsu priekšstats bieži formē tieši stereotipi. Jo lasot interviju ar tevi, es uzzināju, tā gan ir pirms kāda laika tapusi, ka automašīna markai vai izlaiduma gads tev nav svarīgs. Tu izbaudi labu roku mūziku un pēcpusdienās lasi filozofu Jean-Jacques Rousseau. Un es absolvēju juridisko fakultāti. Jo tās ir tās lietas, kas, manuprāt, vispār neiet nekādā tādā komplektā ar vārdu futbolists vai sportists. Tas nav tas pirmais priekšstats, kas mums katrā gadījumā rodas. Kas ir tā lieta, ko cilvēki par tevi nezina, vai tas maldīgais priekšstats, ko tu labprāt mainītu? Ar stereotipiem vispār ir baigi interesanti, jo arī tas, ko tu minēji, kaut kādas tās manis teiktās lietas, ko es daru vai nedaru, un skaidrs, ka tās arī lielā mērā ietekmē tā brīža manas intereses, un tur var diskutēt, cik viņas ir atbilstošas vai neatbilstošas, bet jā, ka no vienas puses uzskata, ka jebkurš futbolists vai sportists nav tie paši asākie zīmuļi penālī, un ar tāda veida stereotipiem jāsaskarās visu atlikušo karjeru pēc šīs te futbolista karjeras beigām, jo bieži vien nonākot arī kaut kādās valdes sēžu telpās, tev arī ir pirmais iespējas pa tevi ir, ka tu esi futbolists un neviens tevi neuztver nopietni kā profesionāli vai viens vai otrs nozars nopietni pārstāvi. Un tad, pirmais mūža posms tev paiet izcīnīt pēc iespējas augsts rezultāts futbola laukumā, kas prasa pietiekami daudz gan fizisks, gan emocionāls piepūles, tad tā pēcfutbola dzīve prasa tev ļoti lielu piepūli, lai laustu šos stereotipus, jo bieži vien ir sevišķi, ja tu esi pietiekami daudz sasniedzis futbola laukumā vai sporta arēnā, tad tas tavs sportista nosaukums velkās tev līdzi. Un tas nevienmēr gandrīz ir labi. Tur ir, es to uztveru kā izaicinājumu mainīt šo stereotipu, jo vienmēr esmu uzsvērs to, ka skaidrs, ka sportista karjera paģēr to, ka ir kaut kādi šo te iztrūkumi tādā klasiskā izglītības kontekstā, kaut kādās bāzes ikdienas zināšanās vai iemiņās, bet tev līdz ar sportu nāk ļoti daudz citas rakstura iezīmes, kuras tādā izglītības iestādē apgūt ir ļoti grūti. Neatlaidība, virzība uz mērķi, atbildības uzņemšanās, sarežģītās situācijās, lēmumu pieņemšana, tā ir tā paketa, kas katram sportistam kaut kur ir atstrādāta līdz automātismam, un es arī savā pēcsporta karjerā esmu ļoti apzināti papildinājis to ar to pašu juridisko izglītību, šobrīd politikas zinātne, lai tā teikt dabīgo iemaņu komplektu, kas ir izveidojies karjeras laikā, papildināt ar kaut kādām šīm te izglītības sadaļām. Un tad censtos sevi prezentēt ne jau kā bijušais futbolists, jo kaut kam bijušam vienmēr, man liekas, ir diezgan muļķīgi būt, bet kā viens vai otrs joms speciālistam.
Es neatceros, kurš to teica, vai tas bija Michaels Jordans vai Shaquille O'Neals, bet viņš teica, ka viņš ļoti bieži tieši saskārās ar to, ka ieejot dažādās biznesa sapulcēs vai slēdzot kaut kādas darījumus, ar viņu vienmēr sasveicinājās, bet vienmēr pievērsās, nezinu, tiem juristiem vai konsultantiem, ar kuriem viņš bija ieradies, jo vienmēr šķita, ka viņš nebūs tas gala lēmuma pieņēmējs. Bet tas bija viens no iemesliem, kāpēc tev šī juridiskā fakultāte arī sākotnēji uzrunāja? Pirmkārt, pašam priekš sevis. Izglītība tā ir pārliecība. Jo tu vairāk mācies, jo tu vairāk saproti, ka tu neko nezini, bet tā pati izglītība tev dod kaut kādu pārliecību arī tiešām iet un runāties un mēģināt sev pozicionēt vienā vai otrā aspektā. Pozitīvā lieta sportistam ir tā, ka jebkurš gribēs ar tevi satikties, jebkurš gribēs ar tevi sasveicināties, parunāt par vakardienas spēli vai par gaidāmajiem pasaules kausiem vai kaut ko. Iedot padomu. Tā teikt, bet tā ir lieliski iespēja, jo tu vari uzsākt sarunu, tev ir šis te ledlaus vai icebreakers, ko tu vari pielietot, lai uzsāktu sarunu. Nu, un tad tālāk tev tas ir jāizmanto, lai jau parādītu, ka tev ir arī atbilstošas iemaņas un zināšanas vienā vai otrā nozarē. Katram no mums sports ir devis kaut ko savu, katram ir savs stāsts, medaļas, diplomu, panākumi, neveiksmes, veiksmes, kopā milzīga pieredze un potenciāls, visi veidi laukumos. Tas bija viens no taviem ierakstiem Instagramā. Tu futbolam esi atdevis, nu, man gribas teikt, 20 vairāk gadus un būtībā savā ziņā turpina to darīt. Kas tev šodien ir futbols? Futbols ar vienu vēl ir tā iemīļotā spēle, kas man pievērs uzmanību jau mazā vecumā. Tikai atšķirība ir tā, no kāda leņķa vai rakursa es uz šo spēli skatos. Jo futbola spēle un daļa no tās burvības slēpjas tajā, ka tu viņu var skatīties ļoti dažādi. Tev kā līdzjutējiem, kurš, nezinu, es minēšu, bet varbūt nelīdz galam izprot, kas ir aizmuguru vai kas ir vēl kāds cits tā spēles situācija laukumā vai es kā bijušais futbolists vai tiesnesis vai kāds cits, tu var daudz un dažādos veidos skatīties uz futbola spēli. Un šobrīd es jau uz futbola spēli skatos krietni savādāk nekā es to skatījos, varbūt sapņojot par to, ka es kādreiz spēlēšu Premjerlīgā vai domājot par kādu no spēlēm izlasē, šobrīd tas ir vairāk tāds, es uz to skatos tiešām uz kā tāda sociāla aktivitāte. Cik daudz vai cik nozīmīga viena futbola spēle var būt, vienalga vai tu to skaties veselības kontekstā, vai tu skaties fiziskās aktivitātes kontekstā, vai tu skaties to no sabiedrības daļu iesaistas konteksta, cik ļoti var ietilpināt dažādas lomas vienā spēlē, kas ir futbols. Wikipēdijā zem tavas nodarbošanās, es nezinu, vai tā ir aktuāla, es ceru, ka ir rakstīts Latvijas komandas sporta spēļu asociācijas izpilddirektors. Ko sevī ietver šī pozīcija un kāda šobrīd ir tā tava sasaista ar futbolu tīri fiziski? Komandas sporta spēles vai komandas sporta spēļu asociācija tā ir nevalstiska organizācija, kas pārstāv 13 komandas sporta spēles. Kas apkopo sevi lielāko vai masveidīgāko šo te sportojošo daļu. Un šajās sporta spēlēs, protams, arī ietilpst gan futbols, gan basketbols, gan volejbols, gan rokas bumba, gan hokejs mūsu Latvijai tik iemīļotais. Mm. Hokejs, kā arī virkni mazāku sporta veidu. Nu, tā galvenais mans uzdevums ir šo te sporta spēļu interešu pārstāvniecību, jo ņemot vērā, cik liels cilvēku apjoms nodarbojās ar šiem sporta veidiem, cik liels apjoms interesējās par šiem sporta veidiem, tad ir skaidrs, ka šiem sporta veidiem ir jābūt attiecīgai platformai vai resursiem, lai palīdzētu realizēt arī valsts nosprostos mērķus. Un ja tu runā par savu tādu mērķi vai ambīciju, kas ir tas, ko tu pildot šo amatu, gribētu izdarīt vai sasniegt? Nu tas galvenais ir, es laikam jau šobrīd esmu iemanījies runāt kā tāds ierēdnis, bet tas galvenais ir
potenciāls, kas ir komandas sporta spēlēm, ir tas, ka viņas ir populāras pasaulē, viņas ir populāras arī Latvijā, un tā ir nu, vispateicīgākā augsne, kur nodrošināt iespēju būt fiziski aktīvam jebkuram, jebkurā vecumā, jebkurā sagatavotības līmenī. Nu, un man gribētos, lai komandas sporta spēles pilnībā realizētu šo savu starpnozaru potenciālu, kas viņām ir, ka tas ir ne tikai sporta veids, ka tas var būt arī šis te, ko mēs jau iepriekš pieminējām, sociālais rīks, kurš apvieno cilvēkus, iesaista cilvēkus, ļauj atrast kaut kādu kopienu, kurā sev realizēties. Nu, un, protams, lai šiem te sporta veidiem būtu arī atbilstošs finansiāls segums. Es nezinu, cik daudz tu esi gatavs runāt par to, kas ir bijis, jo tu pats nu, iepriekš minēji, ka bijušais nekad neizklausās labi, bet es, protams, gribu pieskārties arī tavai profesionālajai karjerai, kas ir bijusi ļoti nozīmīga. Tu esi spēlējis gan Latvijā, Zviedrijā, Anglijā, Grieķijā, Čehijā. Ja mēs nerunājam par oficiālajiem futbola noteikumiem, vai futbols visur ir vienāds? Tādā sajūta līmenī. Nē, futbols ir pilnīgi dažāds. Pilnīgi dažāds. Un tā jau atkal ir šī te futbola burvība, jo tas ir nu, populārākais sporta veids pasaulē. Ar tie nodarbojās miljardi cilvēku, un tā kā Indijā iemācīsies spēlēt futbolu vai pietiekam nopietni sāks spēlēt futbolu, lai konkurētu ar kriketu, tad es domāju, ka šis apjoms palielināsies. Visur futbols kaut kādā veidā pielāgojās tai videi, kurā viņš ir, gan no kaut kāda šī kultūras viedokļa, no vēsturiskā mantojuma viedokļa, jo tur veidojās tradīcijas, gan no pašu cilvēku mentalitātes. Tā kā šeit ir ļoti daudz aspektu, no kuriem apskatīt. Un ja es tā iet caur savām šīm te valstīm, tad Zviedrija, tāpat kā mēs skatāmies Zviedrija, jebkurā rakursā, tad arī Zviedrijā futbols tāds ļoti, ļoti rezervēts. Ir varbūt komandas, kuras ir tādas karstasinīgākas, bet tomēr tas futbols tiek uztverts kā tāda sabiedrības sastāvdaļa, taču nekad neaiziet tādā ļoti augstā profesionalitātes līmenī. Anglijā savukārt futbols tā ir nu, tas ir reliģija. Jā, tas ir nu, vismaz līdzvērtīga reliģija. Es pieļauju, ka īstenībā Anglijā reliģija nav tik nopietna tēma, kas varētu konkurēt ar futbolu, jo Anglija, manuprāt, reliģijas klasiskajā izpausmē nav nemaz tik ļoti interesējošas. Un tur pēc Anglijas patiesībā jebkur citur spēlēt futbolu, tas ir tā kā tāds ļoti liels paģirs, nu, kad tu visu laiku gaida, kad viņas pāries, bet lai viņas pāriet, visdrīzāk tev ir atkal jābrauc spēlēt uz Angliju, nekā savādāk tu to nevarēsi īstenot. Nu, un tad tālāk Grieķijā tas ir dzīves stils vairāk nekā jebkas cits. Čehija, tā ir atkal atgriešanās padomju savienībā ar disciplīnu, ar striktiem ēšanas, gulēšanas un laikiem un attiecīgo krāzu zeķu vilkšanu un garumu zeķu izmantošanu. Tā kā katrā valstī tās nianses ir daudz un dažādas. Es zinu, ka Maikls Džordāns pirms spēlēm ēda steiku ar kartupeļiem. Artūrs Irbe klausījās smago metālu. Vai tev ir bijušas kaut kādas šīs pirmsspēļu tradīcijas, kurām tu esi piešķīris kaut kādu nozīmi, lai tad rezultātā šī spēle vismaz tavās sajūtās būtu veiksmīgāka, labāka un lai tavs izpildījums būtu profesionālāks? Divas daļas te ir. Viena ir tā mājaticība daļa, kas futbolistiem ir ļoti aktuāli, ka ir futbolisti ar šīm te mājaticībām un lietām, kas viņam jāizdara. Un otrs, protams, ir rutīnas daļa, kas ir tevis pieminētā mūzikas klausīšanās, diēta pirms spēles un tādas lietas, kas attiecās uz to rutīnas daļu. Tad skaidrs, ka es esmu makarons ar vistu paēdis, droši vien divas dzīves uz priekšu. Un, diez vai es pats brīvprātīgi vairāk kādreiz to gribētu atkārtot vai arī ļoti, ļoti reti. Kas attiecās mājiņticībām,
tur es īstenībā esmu piekopis tādu, kas arī varētu būt pat par sevi mājiecību, ka es tieši piedomāju pie tā, lai man neizveidotos nekādas mājiecības, lai man nebūtu kaut kas, ka gadījumā, ja tas neizpildās, tad tas var kaut kādā veidā ietekmēt manu sniegumu. Man nav nepieciešamiem izkāpt laukumā ar vienu un to pašu kāju vai sākumā vilkt kreiso zeķi un pēc tam labo vai daudz un dažādas karjeras laikā es esmu saskatījies šīs te mājiņticības, bet es esmu no visām viņām turējies pa gabalu. Man šķiet tā ļoti prātīga pieeja, jo pretējā gadījumā, ka tiklīdz kaut kāds no elementiem nenostrādā, tad tev šķiet, ka šī spēle ir norakstīta vēl pirms tu spēr savu kāju laukumā. Jā, tas... Ja mēs runājam par tādu, nezinu, definējumu kā mans laukums, kurš ir tas stadions, valsts vai, nezinu, komanda, kuru tu izjūti kā līdz kaulam savu? Man vienmēr tuvas ir bijušas spēles Latvijas izlasē. Tāpēc Skonto stadions vienmēr būs tas, kas saistās ar tādiem visemocionālākajiem momentiem manā spēlētāja karjerā. Jo spēle izlasē tas vienmēr man bija kaut kas īpašs. Arī izvedot komandu laukumā kā kapteinim, tā ir vienalga, cik to līdzjutēju ir stadionā. Tā ir tava valsts izlase un tas ir kaut kas, kas... Nu, ja man jānosauca lielākais sportiskais sasniegums, tad tiešām pārstāvēt savu valstu futbolu laukumos visdažādākajos, tas ir bijis mans vislielākais sasniegums un katra spēle Skonto stadionā priekš manīm ir bijusi tāda emocionāli ļoti svarīga. Skaidrs, ja mēs pēc tam analizējam dziļāk un skatāmies vispār kopumā, kur man bijusi tā privilēģija iziet laukumā, tad, protams, ka ir virkni stadioni, kuri ar savu cilvēku apjomu, ar savu atbalstu apjomu ir iespaidīgi. Un es zinu, ka ar vienu vēl atgriežoties katrā no savām bijušajām komandām Anglijā, kas bija, tad tas ir tāds ļoti saviļņojošs brīdis, jo tas būtiskākais, kas ir no tās sportista vai futbolista karjeras, ir tas, ka tiešām cilvēki nākuši ir uz tevi skatīties, viņi ir nākuši tevi atbalstīt vai nopelt vienalga, bet tā interakcija, kas tajā brīdī notiek starp mani kā spēlētāju, starp pašu spēli, starp skatītāju, tas ir kaut kas, ko... Nezinu, vai kādā citā nozarē ir iespējams piedzīvot. Ja mēs runājam par šīm fanu tribīnēm, cik liela nozīme tev kā futbolistam ir, lai tās ir pārpildītas, lai fanu ir daudz, vai tad, kad tu atrodies laukumu, tu nedzirdi neko, kas notiek apkārt? Vai fani var būt daļa no uzvaras un daļa no tā, kāpēc tie vārti ir sasniegti? Noteikti. Vēlreiz tas, ka kāds nāk uz manīm skatīties, tas gadu reizi, kad es izgāju laukumā, bija pārsteigums, ka tiešām nāk kāds skatīties tās spēles un ka kādam tas ir izraisa tik lielas emocijas, kā tas bija piemēram Anglijā. Bet arī ir tā tendence, ka tu pats kļūsti tāds izlepis, jo es atceros, ka es pieķēru vienreiz sevi pie domas, ka paskatoties uz to ekrānu, kur rāda, cik tad ir to skatītāju tribīnēs, un tad apmēram tāda nopūta, ka tikai 20 tūkstoši, un ko tu tur var gaidīt, ja tikai 20 tūkstoši līdzjutē ir atnākuši. Bet, ja man šobrīd kāds atnākt kaut vai tie paši 10 tūkstoši uz manīm paskatīties, es domāju, ka es jau būtu priecīgs. Tā kā tā ir vispār tā ķīmija, kas ir spēles laikā, tas ir šausmīgi interesanti. Es domāju, ka ir daļa droši vien lietu, ko tu nepamani, ka tu esi laukumā, bet es katrā ziņā centos izbaudīt katru to momentu, kurā tu esi, gan tie brīži, kad tev iet super labi un kad tu dzirdi, ka pa tevi tiek dziedātas dziesmas, bet ar faniem tā burvība ir tā, ka tu zini, ka tas
vienas epizodes ietvaros, tas var pagriezties pilnībā uz otru pusi, un tev var mest ar visu iespējamo, kas ir pie rokas, un savukārt tev vārdos, kurus tu pat īsti viņu nozīmi nezini. Tā kā viss šis te emocionālais, tas karusels, kas notiek uz laukumu, viņš ir, nu, ja varētu tiešām to kaut kādā veidā fasēt pudelēs un pārdot, tad es domāju, ka tā būtu ļoti iespaidīga biznesa, ienesīga biznesa afēra. Ja mēs runājam par sporta emocionālo pusi, man šķiet aizvien vairāk arī tiek runāts, ka cik liela nozīme ir ne tikai fiziskajai sagatavotībai, bet arī emocionālajai noturībai, jo tā nenoliedzami ir liela spriedze, liela stress, liela atbildība. Vai tu savas karjeras laikā, vai jums bija, es nezinu, tas bija obligāts psihoterapeita apmeklējums, vai tu pats sāki apmeklēt psihoterapiju? Kā tu cīnījies ar savām emocijām? Vai tas notika kaut kā pilnīgi citādāk? Tu koncentrējies uz fizisko un emocionālais netika pievērst uzmanību emocionālajiem? Īsti nav laika pievērsties, jo sportista ikdiena tev nosaka to, ka jo tu ilgāk domās par sliktiem momentiem, jo grūtāk tev būs noskaņoties vai sagatavoties jau nākamajai spēlei. Jo tā burvība futbolā ir tā, ka tu varbūt pats sliktākā diena tavā mūžā, kas liekas, ka tava pasaule ir sabrukusi un vairāk nekas nebūs tā kā bijis, tad pēc nedēļas tev ir tieši tāda pati spēle, kuras atkal tu izcīnot sev labvēlīgu rezultātu, liekas, ka tu esi kalna galā un neviens no tā kalna tev nekad nenogrūdīs. Tā kā tas emocionālais, es jau laikam vienreiz nosaucu karusels, bet tas skrējiens, nu, viņš ir ļoti neparedzams un ļoti dažāds. Un tā labā lieta ar stresu un emocijām ir tās, ka patiesībā tu viņus var uztrenēt. Un futbols manā gadījumā to ļoti labi uztrenē. Es zinu, ka man ir iespēja pārdzīvot, tas ir 24 stundas, un man jābūt ir gatavam nākamam treniņam, kur es gatavojos tai nākamajai performancei, kas man ir. Jebšu, ja es to nokavēju, tad visdrīzāk tā performance var nenotikt vispār vai notikt tikpat neveiksmīgi kā iepriekš. Un tieši tas pats ir ar milz panākumiem. Es saprotu, ka man ir brīdis, kad es varu papriecāties, bet ieslīgi kaut kādā pārlieku lielā eforijā. Es saprotu, ka man arī uzvarošā pozīcijā ir jāskatās, kā lai es šo uzvarošo pozīciju nesu uz nākamo spēli. Jo nākamajā spēlē kāds būs izpētījis to, kā es spēlēju, ko es darīju, kā man neutralizēt. Tātad man akal ir kaut kas jāizdomā, lai es tomēr šo te pretinieku akal pārspētu. Un šīs te īpašības vai vispār tie mehānismi kā tādi, tie man ar vienu arī šajā te, kā to varētu nosaukt, korporatīvajā vidē nodar un es nemēdzu pārdzīvot pārāk ilgi par neveiksmēm, bet domāt, kādā veidā viņas pārvarēt un virsīties jau pretīm jauniem izaicinājumiem un tāpatās pa panākumiem. Brīdī, kad tu esi uzvarētājs, tev jādomā, kā ir atkal mainīt spēles gaitu, lai nevis varbūt spēlēt uz rezultātu noturēšanu, bet izcīnīt vēl lielāku uzvaru. Šis man patīk, šis ir vērtīgs, šo es pieglabāšu arī sev. Video aprakstā atradīs saiti, klikšķini uz tās un ar kodu MAGNE iegādājies MAGNE B6 FAST un MAGNE B6 SLEEP ar 10% atlaidi. Nenoliedzam, kur ir uzvars, tur ir arī zaudējumi, jo tieši tāda ir spēles noteikumi, bet tev karjeras laikā ir bijuši tādi lieli lūzuma punkti, kad tu sāc apšaubīt, kāpēc tu vispār to dari un vai tev ir nepieciešamais talants un neatlaidība un spējas. Man karjeras laikā bija vairāk šie te lūzuma punkti, kuros es biju gatavs pamest futbola spēlēšanu un pievērsties kaut vai savu akadēmisko zināšanu stripļināšanai. Viens tāds posms bija pēc Zviedrijas, kur viens no trešais gads, ja es nemaldos, Zviedrijā izvērtās tāds pasmaks, un es domāju, ka īsti šādi dzīvot nav vērts. Nu, ne tā, ka es gribētu darīt savu galu, bet vienkārši mainīt savu
savu nodarbošanos, ka, nu, ka tas nav tas dzīvesveids, ar ko es gribētu saistīt savu atlikušo dzīvi, un tālāk tas jau izvērtās pavisam savādāk un pavisam neparedzēti. Un, otrs posms bija karjeras beigas, bet nu, karjeras beigas tas vispār ir īpašs process, un tur, nu, tur ir jāiemācās sadzīvot ar to, ka tu saproti, ka kaut kas ir bijis visu tev mūžu tev blakām, ka tas... Neizstāsti, tuliņ... es par to gribēšu vēl runāt. Jā, notredz, jo tā ir, man liekas, atsevišķi liela tēma. Bet kas ir tas, kas tev palīdz saņemties un tādā brīdī, ka tu sāc apšaubīt savas profesionālās spējas un tomēr, nezinu, uzvilk kājās tos bučus un doties spēles laukumā. Kas ir tas? Par spēles laukumu bija vienkārši. Es saprotu, ka man nav citu variantu. Attiecības starp futbolistiem ir ļoti koleģiāls, ļoti profesionāls, un neviens tur pārāk ar tevs auklēšanos nenodarbosies. Respektīvi, vai nu tu velc un ej, vai nu tu nevelc un ej. Tās divas tavas opcijas, un ar to tev ir, tas tev ir jāsaprot. Pēc futbola dzīvē jau ir mazliet savādāk, tur skaidrs, ka pēc kaut kādām neveiksmēm vai kas tev liekas tajā brīdī neveiksmes, nu, tur būtiski ir, ka tev ir kāds cilvēks, kas tev ir spējīgs dot padomu, kur tu uzklausi, kur tu esi gatavs pieņemt, respektīvi tev ir vajadzīgs cilvēku loks, kas ir tavs šīs te uzticamības personas, kuras arī tev var pateikt, kas tev būtu jādara. Varbūt mazliet noslāpēt tavas emocijas, ja tev liekas, ka nu, tu jau esi panācis visu, ko tu savā dzīvē esi jau kādu gribējis. Atzīšos, ka ja profesionālās sportista karjeras laikā tas bija vairāk tāds ļoti individuāls process, tad pēc futbola laikā, varbūt tādēļ, ka tās nodarbes ir kļuvušas daudz tādas kompleksākas un daudz šķautņaināks, tad tur ļoti būtisks ir to cilvēku kopums, kas attiecīgajā brīdī arī var tevi iedvesmot un pacelt. Tāds mazais jautājums. Sliktākais starp labākajiem vai labākais starp sliktākajiem? Kur pozīcija? Labs jautājums. Es starp cik līdzīgi jautājumu saviem kursbiedriem uzdevu. Es vienmēr gribētu sacensties ar labākajiem. Es vienmēr gribētu sacensties ar labākajiem, ar domu, ka es ilgi nebūtu starp sliktākajiem. Bet man liekas, ka tas ir ļoti tā sāpīgi apzināties, ka tu esi tas vājākais posms komandā. Jā, bet redz, laikam visur skatoties to savu karjeras attīstību, gan aktīvajā sportā, gan jau pēc sporta, es vienmēr esmu spēlējis no tādām underdog pozīcijām. Un varbūt tāpēc šī te pozīcija man arī ir tā vispiemērotākā. Pierādīt, ka es kaut ko spēju, apzināties to, ka viens no maniem galvenajiem atribūtiem ir manas tās darbspējas, neatlaidība, un tad šos te trumpļus iemācīties kaut kādā veidā izmantot. Jo viena no lietām, arī starp citu, ko tev sporta, man paigas laikas atgriežos pie tā sporta, un tās analoģijas ar sportu man ļoti bieži, bet sporta arī tev ļoti svarīgi ir apzināties savas stiprās un vājās puses, un liela daļa no panākumiem sportā ir izslēgt kļūdas, lai tu nekļūdītos, un daļ tā, piemēram, tavu komandu nezaudētu vārds. Otrs ir apzinoties savas vājās puses, censties pēc iespējas mazāk vienas spēles ietvaros nokļūt situācijā, kurā tu esi vājš, vai kurās tu var zaudēt. Un līdz ar to, ja šādi tu, vismaz man tas bija, ka es izanalizējot savu sniegumu, ja es spēju panākt šo te balansu, ka es tomēr procentuāli es vairāk tajā pozitīvajā daļā, tad arī rezultāts bija labvēlīgs. Kaut kā, protams, sportā ir milzuma daudz faktoru, kas vēl var ietekmēt kā veiksmi, kuru neviens tā arī nav iemācījies izmērīt. Un,
un dažādas citas. Oi, mēs gaidām, ka kāds kādreiz to iemācīsies izmērīt. Jā. Tad pasaule gan būs interesanta. Esmu daudz ieguvis, redzējis un piedzīvojis futbolā. Tas, ko zini vai vāri, ir no svara tikai tad, ja tu to izmanto un nodod tālāk citai paudzei. Tu divreiz 2009. un 10. gadā esi apbalvots ar Latvijas gada labākā futbolista titulu. Kas iezīmē labu futbolistu? Varbūt vispār labu sportistu. Kas tavuprāt ir tās atslēgas, rakstura iezīmes, kurām ir jāpiemīt, lai potenciāli tu kļūtu par labu sportistu? Pirmais ir šausmīgi jāpatīk tam, ko tu dari. Jebkas, ko tu dari, ir piespiešanos, diez vai izdosies tev kaut ko sasniegt, ja tu centies kaut ko darīt ar piespiešanos. Līdz ar to šeit liela loma arī ir treneriem, lai sākotnēji viņi katrā bērnā jaunītī ieaudzinātu šo te vēlmu vai gribēšanu sportot, vienalga kurā sporta veidā ir. Ja jau ir šī te pirmā sadaļa, tad tālāk tur ir atkal, bērnu un jauniešu sports ir lielā mērā tieši uz treneru pleciem un tāpēc arī treneru kvalifikācija un vispār treneru kvalitāte ir viens no galvenajiem aspektiem, kāpēc vispār puikas un meitenes var kaut ko vienā vai otrā sporta veidā sasniegt. Un tad otrs posms tad ir trenerim identificēt to, kas tad ir tevi īpašs. Jo skaidrs, ka ir tās acīmredzamās lietas, kas ir fizika, tehnika, lielums, ātrums un viss šīs lietas, ko tu ļoti skaidri var novērtēt, bet ir arī ļoti daudz dažādas nianses, kas ir šie te kognitīvo procesu ātrums, apķērība, sporta intelekts un dažādas citas lietas, kuras ļauj gūt tev tādu priekšrocību brīžos, kad varbūt tīri fizisku vai taktisku vai tehniski tu neesi tik labi sagatavots kā citi. Un šeit es vienmēr esmu skatījies no savas šīs te prizmas, jo es pats futbolu sāku spēlēt pēc mūsdienu standartiem vēl. Un ja man nebūtu treneris, kurš varbūt būtu kaut ko no šī visa ieraudzījis manī, redzējis to manu vēlmi, to manu neatlaidību, to manu pašaizliedzību, ka visdrīzāk no manis nekāds futbolists nebūtu sanācis, bet tieši šis treneris bija, kas man iedrošināja, kas arī brīžos, ka es sapratu, ka tīri fiziski es netieku līdz saviem vienaudžiem, bet viņš bija tieši tas, kas paildzināja šo manu sapni par kļūšanu par futbolistu, un tas ir tas, kas man palīdzēja. Tāpēc arī šobrīd tā artava, ko es cenšos dot atpakaļ futbolā, ir caur Jūrmalas futbola skolu, darbojoties tur kā direktors. Un primārais, ko gribētos tur ieviest, ir tiešām šī te kultūra, pašas organizācijas kultūra, kur tad ieaudzina šīs te vērtības arī bērnos, arī bērnu vecākos, un tādējādi, ja arī viņš nesasniedz šos profesionālā futbolista augstumus, tad tik un tā viņš ir foršs sabiedrības loceklis, kas ir iemācījies kaut kādas šīs te daļas no sporta vidas, ko mēs jau arī šīs te sarunas laikā esam pieminējuši. Kas nodarbas tam jā, arī. Jā. Tālāk dzīvē. Ja runājam par taviem profesionāliem sasniegumiem, un es nezinu, varbūt emocionāli augstāko karjeras punktu, kad tu esi juties vissaviļņotākais un kad tu esi bijis visvairāk pateicīgs tam, ka tu izvēlējies šo ceļu futbolists? Es katru dienu esmu pateicīgs visu, kas man ir sanācis ar futbolā. Man ir, tas ir, zin, tā kā neparedzēt uzvarēt loterijā. Man katrs brīdis bija tāds pašam priekš sevis pārsteigums un skaidrs, ka var detaļās iedziļinoties sīkāk, tu saproti, ka kaut kur varēja būt labāk, kaut kur varēja būt sliktāk, bet vispār tas viss skrējiens it sevišķi tas, kas attiecās pa Anglijas periodu, tas ir, man ir vienmēr grūti nocēt, ka tas ir noticis ar mani. Jā, tas ir kaut kas prātam neaptverams, bet tas augstākais brīdis patiesībā
bija ļoti, ļoti kontrastisks, tāds vārds ir, es nezinu, bet, nu, ja kas tā jaunvārds, bija, mēs izcīnījām vietu Premjerlīgā, Premjerlīga tā bija tā sapņu līga, kurā es vienmēr gribēju spēlēt, un jau īsti pēc vietas izcīnīšanas es sapratu, ka ar mani tas klubs nākamajā sezonā, tajā Premjerlīgas sezonā netaisās rēķināties, un viņi grib man pārdot, un tāpēc man sagāja tie divi momenti manā dzīvē sagāja gandrīz kopā, ka no vienas puses tu saproti, ka tu esi sasniedzis un esi milimetru attālumā no tā, ko tu esi visu mūžu gribējis, bet tu saproti, ka tu to nerealizēsi. Un tas bija emocionāli, tas bija ļoti interesanti. Tu uzskati par tādu augstāko punktu? Tas bija pamācošākais noteikti. Tas pirmkārt vēlreiz notestēja man neatlaidību, jo man bija tagad jāsaprot, ko darīt. Ar vien man pašam tā pašanalīze galvā līdz galam nesaka, vai es pareizi izdarīju vai nepareizi, bet skaidrs, ka es aizgāju uz citu komandu, ar to atkal izcīnīju uzvaru tajā pašā līgā un tomēr realizēju to savu sapni spēlēt Premjerlīgā. Bet jā, mans karjeras gājums vispār ir bijis tāds pacietības, neatlaidības tests. Ļoti reti, kur uzsākot kaut ko jaunu, man uzreiz ir gājis ļoti labi. Zviedrijā pirmā spēlē iesit savos vārtos. Latvijas izlasē pirmajā spēlē man nomainīja 13. minūtē, jo, acīm redzot, es nespēlēju labi. Anglijā pārējot man ielika pa kreiso aizsargu, kur es sapratu, tur man ilgs mūšs nebūs, jo garākais kreisais aizsargs, nu diez vai es būšu tīri dēļ savām šīm te fiziskajiem atribūtiem. Pārdot pa milzu naudu pirmajā spēlē, pirms pirmās spēles nopietna trauma, skaidrs, ka pirmo spēli spēlē neoptimālajā sastāvā, savā kondīcijā atkal. Tā kā man vienmēr ir bijis tāds, nu, vai izturēs to pirmo, jo viens ir, nu, ka tu vari, tev ir 3 gadu līgums, tu it kā var likties mierā un mēģināt pafilozofēt un ko es tur lasīju, Jean-Jacques Rousseau palasīt, bet otrs ir censties kaut kādā veidā tomēr pārvarēt šos te grūtos brīžus, un tas arī vienmēr ir bijis tāds manas karjeras paterns, kur tā mana izturība jau tajā pirmajā, nezinu, barjerā tiek pārbaudīt, cik ļoti es to gribu un vai es tiešām to gribu, bet līdz šim nevienā brīdī es neesmu apstājies pie tās pirmās barjeras, un tas tieši otrādi man devis ir motivācija lekt pār 3., 4., 5., un cik viņas tur būs, tik būs. Tu ir augsts neatlaidības koeficients. Ja tāds ir, jā, tad ja man viņu mērīt, es teiktu, ka tas ir ļoti augsts, un viņš jau ir tāds, varētu teikt, nobružājies un uztrenēts dzīves laikā. Tu spēlēji, aizvadīji savu karjeru aizsargu pozīcijā. Ja mēs neskaitām to pamatu funkciju, kas ir aizsargāt, ko tavuprāt ietver šī pozīcija vispār? Kāpēc šī pozīcija ir tik svarīga un kā tu to redzi? Aizsargs centra, aizsargs, tas ir tas, kas ienes stabilitāti. Tas ir tā centrāla ass vienmēr, kas sastāv no vārtsargs, 2 centra aizsargi vai 1 centra aizsargs vai 3 centra aizsargi, kā mūsdienās spēlē centra pussargs, nu un arī centra uzbrucējs, tā ir tas mugurkauls. Tas ir tas, kas satur jebkuras komandu kopā. Respektīvi, ja notiek nobīdes šajā mugurkaulā, tad ļoti grūti ir gūt kaut kādas panākumus, jo lielākā daļa vārtu tiek gūti no laukuma centrālās daļas. Nu, un arī aizsargs kā tā ir tas, kurš redz spēli, kurš spēj diriģēt spēli, kurš spēj teikt priekšā, veikt kaut kādas korekcijas, kas ir nepieciešams, un nevēlt arī bieži vien. Vismaz viens no šiem te centra aizsargiem parasti ir komandas līderis, kuram tad arī ir tā loma stabilizēt vai tieši pamainīt šo te sniegumu laukumā, un tas parasti tā iniciatīva tad arī nāk no aizsarga.
Es gribēju parunāt par komandas kapteiņiem. Es zinu, ka tu arī šo pozīciju es savā laikā ieņēmis. Bet vienmēr, es nezinu, man šķiet, ka tās patiesās komandas attiecības vienmēr var novērot ģērbtuvēs, jo tur izkristalizējas, kurš tad ir tas līderis komandā, vai līderis vienmēr ir komandas kapteinis, vai tā ir jābūt, vai tieši pretēji. Tā hierarhija, kas valda ģērbtuvēs, nevienmēr ir tā, kas ir pēc pozīcijām laukumā. Ļoti labs jautājums. Ļoti arī tāds, es teiktu, kompetence no sporta nozares puses, bet nē, tās ir divas miedarbojušās pasaules ģērbtu un laukums, bet viņas nav vienādas. Bieži vien līderis ģērbtuvē nav līderis laukumā, bieži vien līderis ģērbtuvē nemaz nespēlē uz laukumu. Savukārt līderis laukumā ļoti bieži ir klusākā persona ģērbtuvēs. Un nevienmēr ir tas, kurš kā mums amerikāņu filmās ir pierasts skatīties, saka, emocionāls runas vai jebkādas citas tur nezinu, tur runu tirādes. Tā kā tās ir pilnīgi divas dažādas pasaules no tā skatu punkta, kas viņās notiek, bet ja tev ir labs mikroklimats ģērbtuvēs, parasti arī tāds mikroklimats tev seko līdz laukumā un ap laukumu, tā kā tās ir arī vienlīdz nozīmīgas pasaules, jo ļoti reti, ka komandas, kurām nav saskanība ģērbtuvēs, ka viņas spēj izcīnīt arī tādus ilgstošus panākumus futbola laukumā. Ja runājam vēl par komandām, tad šaks, es atvainojos, ka man ir daudz basketbola, tas var ir tāds tuvāks sporta veids. Bet šaks Kobe Bryantam teica pus angļu valodā, ka there is no I in the team. Un viņš teica, jā, but there is me, tā kā me. Vai viens var būt čempions un cik svarīga vispār ir komanda, lai sasniegtu uzvaru? Futbolā viennozīmīgi nē. Tomēr tie ir 11 spēlētāji laukumā. Es esmu patiesībā spēlējis komandā, kurā ir viens šis te, varbūt negluži Šaka vai Kobe Bryant status spēlētājs, bet viens spēlētājs, kurš ir liela zvaigzne. Un arī man bija tā tas gods pavērot, kā treneris liek apkārt šos te spēlētājus, lai maksimāli ļautu izpausties šī te galvenā vai talantīgākā spēlētāja visiem viņa šiem te individuālajiem talantiem. Tā kā parasti, lai realizētu pilnvērtīgu vienu atsevišķu talantu, tas ir milzīgs atkal treneri darbs, lai viņš to kaut kādā veidā spētu tā palielināt ar apkārtējo spēlētāju palīdzību, jo es nešaubos, ka Kobe Bryants ir bijis izcils basketbolists un ir daudz dzirdēts par viņu šo te vēlmu uzvarēt un viņu to individuālismu, bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka lielākā daļa spēlētāju un treneru tos atlikušos puzles gabaliņus ir likuši tā, lai viņš tā justos, acīm redzot spēlētāji, tie, kas ar viņu ir spēlējuši šo otrā plānu lomu arī ir pietiekami labvēlīgi uztvēruši, un tad ir vienīgais konfrontācija ar tevis pieminēto Šaku, kuram arī acīm redzot ir bijusi vēlme kļūt par to galveno spēlētāju, jo tas tiešām tā ir, ka komandas sastāv, tu liec ne tikai pēc viņa šiem te atribūtiem, kas ir fizika, tehnika, taktika, bet arī pēc individuālajām raksturiezīmēm. Un ja mēs atgriežamies mazliet iepriekšējā jautājumā, tad arī šie ģērbtuvu čempioni vai tie spēlētāji, kas ģērbtuvēs, parasti ir tie, kuros visi ieklausās, bieži vien viņi nemaz nespēlē, un treneri arī šos spēlētājus ņem pēc tādiem parametriem, ka viņam nav ambīcija apdraudēt, piemēram, šī te līdera loma laukumā vai loma komandā, bet viņš jūtās labi tajā lomā, kas viņam ir uzticēta. Un viņš iespējams uzbūvē šo mikroklimatu. Jā, tā kā Tas komandas būvēšana vai veidošana, tas vispār, tur tiešām arī man šī brīža
pasauli var daudz ko ņemt tieši no komandas sporta spēlēm, jo tur ir tik daudz dažādu šo te mainīgo, kurus tu vari pieslīpēt un tad skatīties. Bet viens, kas ir vienmēr, ka tā lielākā saskanība nāk no rezultāta, no uzvarām. Tas gan taisnība. Grūti pārvērtēt Daga lomu manā karjerā. Neviens nepārzina man ķermeņa sasitumu un nolietojumu pakāpu labāk kā viņš. Karstas diskusijas laukuma malā par to, vai būtu prātīgi turpināt spēlēt ar pārsistu galvu. Neskaitāmas procedūras pat nakts vidū, lai nākamajā dienā varētu iziet laukumā un plašākā latviešu valodas lamu vārdu krātu. Tās ir tikai dažas mirkļa asociācijas. Bez viņu man noteikti nebūtu vairāk kā 500 spēļu profesionālās karjeras laikā. Kuri, tavuprāt, vispār ir tie izšķirošie cilvēki sportista karjerā? Man noteikti tie bijuši treneri. Ļoti daudz, dažādi, katrs kaut ko iemācījis, labu, sliktu, bet dažādi. Bet lielu nozīmi ir treneriem. Man bija pirmais treneris, kurš kā es minēju iepriekš, iedeva man to ekstra laiku, lai es varētu pamēģināt kļūt par futbolistu. Man bija treneris Ventspilī pēc Zviedrijas perioda, kurš mani ievilka atpakaļ futbolā pēc īsa apsvērumu laika pašam ar sevi, vai man vajadzētu turpināt. Man bija treneri Anglijā, kas ļoti daudz ko iemācīja, kā ļoti efektīvi izmantot savas stiprās puses un neutralizēt vājās puses un vispār kopumā to filozofiju par un ap futbolu. Ir bijuši ļoti daudz un dažādas mācības, ko es esmu bijis guvis tieši no šiem te treneriem. Tad, protams, personāls, kas ir ap komandām bijis, jo treneris tas ir sevišķi profesionālā futbolā treneris, to jau nemaz tik bieži neredz. Viņš ir tas, kurš atnāk, viņš tiešām ir menedžers. Viņš atnāk varbūt uz 5 minūtēm, pasaka, ko mēs šodien darīsim un pazūd, bet tad viss, kas notiek apkārt komandai, viss tā asinsrita, kas ir, tie ir dakteri, tie ir fizioterapeiti, tie paši apģērba menedžeri, viņi saucās, bet respektīvi, kur tev nodrošina ar inventāru, tie ir tie paši mēdī pārstāvi, un tas ir tas skudru pūznes, kas tev notiek apkārt ikdienā, un tad jā, tie ir tie galvenie, kas arī otrie treneri, kas nav galvenais treneris, bet ir treneris, kas vairāk izpilda šī treneru norādījumus, bet bieži vien viņam ir jāuzņemās iniciatīva, lai noguldinātu attiecības starp spēlētājiem, nomierinātu uz tieši otrādi motivētu spēlētājus. Tā kā tas milzīgais apjoms cilvēku, kas ir apkārt, kuru tu bieži vien varbūt ikdienā nenovērtē, bet tie ir tie, kuri uztur tevi šo te milzu motivāciju censties, katru dienu censties. Tad otra sadaļa, protams, ir privātā, kas ir tev tuvie un mīļie radinieki, ģimene, vecāki, draugi, vienalga paziņas arī dzen, jo skaidrs, ka ja tava nodarbošanās ir ļoti publiska, tad attiecīgi tev arī ir kaut kāda šī te atbildības sajūta pret visiem viņiem. Es man nedaudz tāds kontroversiālāks jautājums. Es Netflixā nesen noskatījos tādu dokumentālo filmu Bad Sport. Nezinu, vai tu esi redzējis, bet tur ir par koledžu basketbolistiem, kas tiek iesaistīti sporta totalizatorā, un respektīvi viņi ietekmē spēles rezultātu, lai gūtu šo peļņu. Vai tu kādreiz esi savas profesionālās karjeras laikā saskāries vai dzirdējis, vai tev kāds ir izteicis šādu līdzīgu piedāvājumu? Izteikt laikam nav, jo man nostāja ir bijusi ļoti skaidra, ka jebkāda veida spēļu manipulācijas manā izpratnē nav pieļaujams. Bet spēlējot Grieķijā, es redzēju, ka tur spēlētājiem tā attieksme pret iesaistīšanos dažādās šajās te spēlēs ir tāda diezgan liberāla. Viņi uzskata, ka tas viņu uzskats bija tāds, ka ja viņš
neietekmē spēles rezultātu negatīvi, bet, piemēram, vienkārši sportu pēc mēģina panākt to, ka ir vairāk stūra sitienu vai soda sitienu, ka tas nesot nekas slikts. Bet nu, manā skatījumā, ja kāda veida manipulācija, tas ir ļoti slikts ieradums. Un no šāda veida sporta ieguvējs nav neviens, ne līdzjutējs, ne sportists, ne kluba īpašnieki, ne arī sporta funkcionāri. Dzīves netaisnība, bet varbūt tieši pretēji taisnīgums. Jaunībā, kad mums ir pietiekami liels atlētisms, mums ir diezgan zems tāds sporta IQ, un varbūt vēlāk ar gadiem mums šī izpratne par sportu kļūst aizvien lielāka par spēli, bet šis atlētiskums, protams, samazinās jau līdz ar vecumu. Vai tu šobrīd ar savu šī brīža pieredzi būtu citādāk aizvadījis savu karjeru? Kā jau teicu, mana karjera bija, nu tiešām priekš manis tāds milz brīnums un piedzīvojums. Un es droši vien negribētu zaimot un teikt, ka viņa būtu labāka, vienu vai otru apstākļu rezultātā. Skaidrs, ka ja man liktu tā ļoti detalizēti pieiet katram notikumam manā karjerā, es redzu, kur es varētu būt bijis pateicīgāks, es redzu, kur es varētu būt pacietīgāks, es redzu, kur es varētu aiziet nevis pa kreisi, bet pa labi. Bet kopumā laikam no manas puses Tā tendence ir nedomāt šādi, ka es dzīvotu kaut ko savādāk, jo skaidrs, ka šāda privilēģija man neviens nedos. Un vienīgais veids, kā to pārbaudīt, būtu tiešām nu, izdzīvot vēlreiz savādāk. Tā kā manā skatījumā tas informācijas kopums, kurš tajā brīdī bija manā rīcībā, bija tieši tas, kas mani neatbaidītu pamēģināt kaut ko jaunu, varbūt nenobiedētu, neapstādinātu mani, un es domāju, ka tas arī bija tas iemesls, kāpēc es vairākas reizes savā dzīvē uzņēmu šo iniciatīvu un pamēģināju. Tagad, kad tu skaties uz jaunajiem sportistiem, uz topošajiem profesionāļiem, kas tavuprāt ir tāds lielākais klupšanas akmens? Kam var būt jaunībā tiek piemērs pārāk liela uzmanība, bet būtu jākoncentrējās uz kaut ko citu? Man liekas, ka sasaistās mazliet, ko es iepriekš teicu. Tas šausmīgais informācijas daudzums. Es varu iedomāties, kas notiktu manā galvā, ja man būtu jāsaskarās ar tik daudz informāciju. Ja mēs ņemam 20 gados, man bija jābrauc uz Zviedriju spēlēt, kas nu, līdz galam nebija izprotams visiem, nebija tas pats labākais futbolists, bet sapratu, ka, lai es vispār kaut kādas šīs te iespējas sev saglabātu, tad tas lēmums bija aizbraukt. Nu, šobrīd droši vien jaunietis sāktu domāt, cik viņam būtu jāpelna, cik viņam kā tiek aizstāvētas cilvēktiesības Zviedrijā, kādi ir politiskie uzskati, kādi ir saziņa, kas vēl, bet man liekas, ka tas informācijas apjoms, ar ko šobrīd ir jātiek galā jaunietim no visām iesaistītajām pusēm, no publiskās telpas, no vispār šīs sociālās vides, kas ir apkārt, nu, tas ir milz pārbaudījums. Man liekas, ir tik daudz dažādi iemesli, lai kaut ko pārdomātu, lai kaut ko neizdarītu vai lai kaut ko pilnībā izmainītu, ka es pieļauju ļoti daudz jauniešiem trūkst šīs drosmes. Un man liekas, drosme pamēģināt kādu kaut ko, un es negribētu, lai to interpretē kaut kādu, tur tikai, nezinu, tur slikto substanču lietošanā vai ko, bet vienkārši uzdrīkstēties pamēģināt lai būtu pietiekami daudz šīs pašapziņas, lai tiešām iet un mēģinātu, tas arī ir tas būtiskākais. Lai nebūtu tā, ka ir ļoti daudz šīs lietas, ko kā gribētos, lai es būtu pamēģinājis, bet vairāk tieši otrādi pamēģināju, nedarēju, eju tālāk un mēģinu nākamo. Tas ir vērtīgs padoms.
Tu esi redzējis nenoliedzami sporta visus aizkulisus. Kas tavuprāt šodien ir futbola pasaules lielākā problēma? Kam varbūt tiek pievērsta pārāk maza uzmanība tādā globālā līmenī? Laikam jocīgi skanēs, bet milzi nauda. Jo visur, kur ir milzu nauda vai ļoti lieli finansiālie resursi, nu, šīm nozarēm ir tendence piesaistīt ar ne tos labākos. Tu jau ieminējies par šo spēļu manipulācijām, par dažādiem šiem starpnieku pakalpojumiem. Sports ir apaudzis ar virkni blakņu, kuras nu, nav tās pašas tīrākās un pašas labākās, un tās arī ir par iemeslu ļoti daudz sportistu karjeras noslēgumam, un tā ir tendence, kas jebkurai nozarei, kurā ienāk ļoti liela finansiālie līdzekļi, no otras puses tā ir ļoti nu, tā šķidri regulēta, ja mēs skatāmies no normatīvo aktu puses un no trešās viņi ir balstīti uz cilvēku emocijām, ka tev ir UA. Līdz ar to tās trīs komponentes veido nu, tādu ļoti, es teiktu, uguns nedrošu mehānismu, kurā, protams, ir šīs skaistās puses, kur mēs skatāmies uz lielām uzvarām un panākumiem, bet nu, ir arī ļoti strauji augoša šī ēna puse, kas ir spēļu manipulācijas, kas ir dažādas atkarības, kas ir šī tēma, mēs jau pieskārāmies arī emocionālais spēlētājs stāvoklis un nu, tāpat kā visām nozarēm, arī sporta nozarē nāk daudz un dažādas papildus lietas, ar kurām ir jātiek galā. Tu pieminēji ļoti, man liekas, tādu svarīgu un būtisku aspektu, runājot arī par to pašu naudu, jo sportista karjera, man gribētos teikt, ir salīdzinoši īsa, bet ļoti bieži arī diezgan ienesīga. Un tas man ir, šī informācija man ir saglabājusies manā cietajā diskā. Man nesanāca iespēja palūkoties, kā ir ar futbolistiem, bet es zinu, ka NBA spēlētāji man šķiet aptuveni 60% pēc karjeras beigām bankrotē, jo nav vienkārši finansiālā vieduma. Vai tev būtu kāds padoms visiem tiem jaunajiem spēlētājiem, kur pirmo reizi dzīvē saskars ar diezgan lielām naudas summām, bet skaidrs, ka viņi ir gatavot sporta pasaulē, nevis finanšu viedumam? Es skatītos no otras puses. Es rosinātu visiem, kas grib sportot, noteikti pievērst uzmanību arī un apgūt kaut ko citu paralēli, kas ir ļoti labi. Šobrīd ir daudz šīs duālās karjeras programmas, bet respektīvi arī sportists. Sportists ir nu, tāds intensīvs darbs 2 stundas dienā. Tas nozīmē, ka tev ir ļoti daudz laika, lai tu varētu darīt kaut ko citu. Diemžēl sportists bieži vien izvēlās noskatīties visas Netflix filmas par Shaq un Kobe Bryant vai staigāt pa veikaliem. Šo es pats no savas pieredzes, varbūt ne pa Netflix, bet kopumā par brīvā laika pavadīšanu kā tādu. Respektīvi, tas, kas būtu jādara, tev karjera neliedz to, ka tu vari pats attīstīt sevi, attīstīt savas zināšanas, gūt pieredzi arī citās jomās kā sports. Jo, manuprāt, šī te padomu laika mantra, ka jebkas traucē profesionālam sportam, tā ir novecojusi un pilnīgi nederīga. Un, ja mēs skatāmies lielākā daļa padomu laika sportista, pēc karjeras beigām arī tā nespēja atrast savu vietu pēc sporta pasaulē. Tā kā tas galvenais padoms ir tiešām mācīties, interesēties, paplašināt šo savu redzes loku jau karjeras laikā. Tas palīdzēs gan uz laukuma, gan apkārtam. Pretēji, tev ir finanšu padomnieki, kuri mēģinās tev ieskaidrot, kas ir labāk un kas sliktāk. Un šeit ir ļoti daudz negatīvu piemēru, kur sportists savas lēticības dēļ iekrīt. Tev pašam izveidojas dažādi ne tie paši labvēlīgākie naudas tērēšanas ieradumi un ir daudz un dažādas šīs te blaknes. Tā kā es neteiktu,
sēdēt un taupīt naudu vai netērēt naudu, jo tāpēc jau mēs sportisti esam paši interesantākie un foršākie, jo mēs par tādām lietām nedomājam. Ja ir nauda, mēs viņu tērējam. Ja mēs gribam labi dzīvot, mēs labi dzīvojam. Un patiesībā tā ir milz privilēģija un stulbi būtu to neizmantot, jo nu, tā nauda jau viņa jau tāda, tā viņa ir, tad viņa nav, tad vajag izmantot tos brīžus, kad viņa ir. Bet tas, ka tev ir jāatrod un jāpilnveido tā, tā kaut kāda blakus sporta pasaule, tas viennozīmīgi. Un tad arī, tad arī automātiski tev radīsies izpratni par to, kā nauda veidojās, kur kā viņa būtu jāiegulda, kā ar viņu rīkoties, kā ar viņu nerīkoties. Lielā tēma. Mūsos visos ir vieta futbolam. Esmu par to pārliecināts. Es gribu, lai cilvēki Latvijā iemīl šo pašu skaistāko spēli. Es gribu, lai cilvēki nāk un atbalstu mūsu izlases stadionos. Es gribu, lai mēs visi lapotos ar mūsu nacionālo izlasi nevis rezultātu, bet gan dēļ attieksmes un vērtībām, kuras mēs parādām un popularizējam ikdienā un uz laukuma. Lēmums par karjeras noslēgšanu. Es ticu, ka tas bija viens no grūtākajiem lēmumiem tavā dzīvē. Kā tas nāca? Nāca viņš jau kādu laiku. Nāca viņš kādu laiku, un patiesībā karjera man vajadzēja beigt jau bišķi ātrāk, nekā es to izdarīju. Man laiks no brīža, kad es beidzu spēlēt Anglijā, pa lielam tad sākās mans karjera beigu posms, kur laikā tad es mēģināju saprast, kādā veidā vai kādā dzīslā ievirzīt savu turpmāko karjeru jau ārpus futbola laukuma. Jo ļoti ātri es sapratu to, ka futbols Anglijā ir viena lieta un futbols jebkur pasaulē ir pavisam kaut kas cits. Un manī bija parādījusies vai saglabājusies pietiekami liela dziņa sasniegt kaut ko citu arī ārpus sporta pasaules, aktīvā futbola pasaules. Un līdz ar to tas laiks man bija tāda pakāpeniska sagatavošanās uz karjeras beigām. Tas, ka viņi bija pakāpeniski, nenozīmē to, ka man tas padevās viegli, jo tas nav patīkami. Atcerēsimies to, ka sports tā ir ļoti tāda konkurences vide ļoti saspiestā laukumā, kur protams, tev nepatīk, ka kāds tev paskrien garām vai kāds, kurš apspēlē, kurš liekas, ka nevarētu tev apspēlēt, un tev tu pamazām saproti, ka gan fiziski, gan emocionāli tu jau attālinies no tās savas sportista karjeras. Un patiesībā to karjeras beigas klubā man bija nu, viņas pienāca pie tādas loģiska gala. Man bija nospraustu savu nākamie mērķi, es zināju, ko es darīšu tālāk. Es zināju, kāda ir man šīta liela ambīcija, un līdz ar to tā karjera izlasē sanāca mazliet savādāk. Tur gluži vienkārši es biju nolēmis, ka es spēlēšu līdz kvalifikācijas cikla beigām, bet priekšpēdējā spēlē es nopelnīju zeltu no kartiņu, kur es sapratu, ka es vairs nespēlēšu izlasē. Un tas bija tāds emocionāls brīdis man vienam pašam. To neviens īsti cits neapjauta, neizrēķināja. Man bija prieks, ka tribīnēs Fēra salās bija mans tēts un mans dēls. Un tas bija tāds ļoti spēcīgs emocionāls brīdis, bet tikai vienam pašam man. Un tad tu ļoti ātri ieeji ģērbtuvē, tu saproti, ka emocionāli šis brīdis ir tikai man vienam, ka visam pārējiem varbūt var pasist tev pa plecu, bet 10 sekundes vēlāk dzīve turpinās. Un tur patiesībā palīdzēja visi šie te pārvarēšanas mehānismi, pa kuriem es jau minēju šīs sarunas laikā, ka tu saproti, nu, ka kaut kāds viens liels posms tavā dzīvē ir noslēdzies, tu spēji izanalizēt tās lietas, ko tas tev ir devis, gan kaut kādu šo īpašību ziņā, draugu ziņā, paziņu ziņā, pieredzes ziņā, piedzīvojumu ziņā, kas ir bijis absolūti fantastiski, un kādā veidā tu to var transformēt uz šo te jauno pasauli. Un tur man bija skaidrs, ka es gribu turpināt mācīties, apgūt kaut ko papildus, lai es spētu iedzīvināt varbūt tās īpašības, kas uz karjeras laiku bija iemigušas, un skatīties, kādas iespējas realizēties man piedāvā šīta pēc profesionālā sporta dzīve.
Kas ir bijis pats grūtākais, ar ko tu varbūt nerēķinājies vai pat nespēji iztēloties, ka tevi pārņem šādas sajūtas vai ilgas, vai kas bija tas, kas tev ir bijis visgrūtākais jau pēc karjeras noslēgšanas? Tu domā to attiecībā par to Jā. Profesionālo karjeru? Man īsti nekas grūts tāds nav bijis. Man tiešām, man likās, ka es laikam jau vienreiz esmu minējis, bet man likās, ka es tā ir tā mantra, ka ja tā vista, kur tu ēdi, ir nogalināta augus organiskā vidē un nogalināta tur pēc laimīgas dzīves, tad es skatījos uz sevi, uz savu karjeru tā, ja es esmu bijis apmierināts ar to, kas manā karjerā ir noticis, ja es esmu, tā teikt, aizgājis tāds paties ar pozitīvām atmiņām, līdz ar to man nekādas tādas žēlumu vai nostalģijas pa manu karjeru nav. Es uzskatu, ka ilgāk es noteikti nevarēju spēlēt. Es pieļauju, ka vajadzēja to karjeru beigt vēl ātrāk, un uzreiz man pavērās ļoti daudz un daudzveidīgas iespējas, ko var darīt tālāk, un tas patiešām man ir bijis tāds kā īstenībā kā nu, malks svaiga gaisa, jo patiešām dzīvojot vienā vidē, tā ļoti iespiesti visu Jā, laiku. Bet cik interesanti ir tā vide. Man vienkārši uzreiz liekas, ka vai vienā brīdī nav mazliet garlaicīgi. Jo nav tā braukāšana apkārt, tie spiedzošie fanu pūļi, tas adrenalīns, kas ir uz laukuma, tās emocijas, tās sāncensība, tas taču ir tik aizraujoši. Jā, bet tad padomā no otras puses, es tagad, piemēram, izietu pie spiedzošiem faniem un nevarētu neko izdarīt, tas vairs nebūtu tik patīkami. Bet es piekrītu, tas ir viss, ko tu pieminēji, tas ir absolūti fantastiski. Es novēlu katram skatītājiem piedzīvot, ja ir iespēja kaut ko tādu. Un diez vai ir kāda cita nozare, kur to var izdarīt. Bet es ņēmu to kā tādu lielu savu pievienoto vērtību. Es zinu, ka man droši vien pietiks mednieku stāstu un dažādu piedzīvojumu stāstu vairākiem gadu desmitiem uz priekšu, bet tas, ko piedāvā dzīvi pēc tam, tas ir ne mazāk aizraujoši, varbūt ar krietni mazāku fanu spiekšanas pūli, bet tik un tā, tas ir. Tā ir kaut kāda tava neatņemuma sastāvdaļa, kas tev nāk līdzi. Tu jau minēji, ka futbols ir vispār pasaulē populārākais sports, un man godīgi sakot, arī liels pārsteigums bija uzzināt, ka Lionels Messi un Cristiano Ronaldo ir viena no top populārākajiem arī Instagramā cilvēkiem, jo man šķiet, ka Instagram pasauli pieder tomēr vairāk sievietēm. Kas ir tas futbola fenomens, tavuprāt? Kāpēc tas ir pasaulē populārākais sporta veids? Un kāpēc tūkstošiem miljoniem cilvēku... Tu esi kādreiz bijusi uz futbola spēles stadionā? Redz, tad ir arī atbilde, kāpēc tu neizproti. Tas tā, bet pa lielam jebkurs nozars pārstāvs, vai tu interesējies pa futbolu vai neinteresējies, tā ir man tas ir milz... ātrāks rezultāts, tāpēc es vairāk skatos basketbolu, ja? Jo man patīk atmosfēra. Futbolā ir tas, kas ir, tā ir atmosfēra. Tas ir Es smejoties saviem draugiem saku, ka viņu dzīvē ļoti palīdzēs, ja tu vienkārši izvēlies savu mīļāko futbola komandu, un tad vienalga, uz kurien tu brauc, ja tev kāds uzdod šo jautājumu, tad tu zini, ka tu atradīsi katrā bārā vismaz kādas trīs ar ko aprunāties, tikai tāpēc, ka tu esi izdomājis, ka tava mīļākā komanda, nu, manā gadījumā, piemēram, ir Liverpool. Tas to ļoti grūti ir pat tā izstāstīt, bet viena lieta, ko tev jau noteikti jādara, ir jāaiziet uz kādu spēli lielajā čempionātā. Tur tu apmēram sapratīs to, kas notiek un ko vispār ietver sevi futbolu, jo skaidrs, ka spēle ir tikai tā
maza daļiņa. Nu, pēc tam tev ir jāizvēlās mīļākā komanda, mīļākais spēlētājs, kam jāpiesakojās Instagramā. Un, tic man, tas tā liekas, ka ļoti lēnām, bet ļoti ātri tu arī kļūst par kaislīgu futbola līdzjutēju. Es tev nevaru nepajautāt šo jautājumu, jo tā ir lieta, kas mani ļoti interesē. Kāpēc futbolistiem tik ļoti patīk simulēt sadursmes un ievainojumus? Man šķiet, ka futbols ir vispopulārākais sporta veids šajā ziņā. Ir visvairāk, man šķiet, mīmi un dažādi video, kur futbolists simulē, ka ir bijusi sadursme, ka viņš ir guvis traumu, bet, kad skatās atkārtojumā, tad tas nav bijis pat tuvu. Man sāk likties, ka tā jau ir daļēji, nu, mēs runājam par popularitāti mūsdienās, kas ir arī šī popularitāte sociālos tīklos, ka iespējams, ka tas jau arī ir palicis par tādu futbola atpazīstamības produktu, jo ļoti daudz sevišķi sievietes futbolu saskata tieši šā, ka mēs ļoti daudz visu tēlojam. Un tā nebūtu nav, bet... Nu, no otras puses tas ir spēles sastāvdaļa. Tu uz laukumu, nu, paskaties uz mani, tik smieklīgi izskatītos, ja es tagad sāktu vārtīties pa zemes. Domāju, ka neviens īsti nenoticētu. Vēl jo vairāk, ja tu paskaties uz manām bildēm kaut kur internetē, tad lielāko daļu esam pārsistu galvu vai asiņojošu pieri vai kaut ko tam līdzīgi. Līdz ar to, nē, tas to dara parasti atsevišķi spēlētāji, kuriem tas labi padodas, un tas ir arī vēl viens no veidiem. Es neuzskatu, ka tas ir pats korektākais veids, kā gūt pārākumu laukumā, bet tā ir viena no spēles sastāvdaļām. Nav noteikti tā pati pievilcīgākā spēles sastāvdaļa, bet kā galvenais jau ir rezultāts. Un, ja tas palīdz sasniegt rezultātu, lai kā cik negatīva attieksme tas varbūt saņem no apkārtējiem vai no pretinieku faniem, nu, tu jau neesi uz laukumu, lai uzvarētu popularitātes konkursā tiem, kuriem tu tāpat nepārāk patīc. Taisnība. Pēc Instagram spriežot un vispār pēc tavas profesionālās karjeras, tu esi draudzīgās attiecībās ar Pāvelu Pogrebņaku. Jā. Un līdz ar to es tev gribēju arī uzdot šo populāro, mūsdienās populāro jautājumu saistībā ar sportu. Kā tu skaties vispār uz to, ka krievu sportisti varētu netikt pielaist olimpiskajām spēlēm? Kāda ir tava nostāja sportiskā šajā jautājumā? Es domāju, ka krievu sportisti noteikti, krievu ne baltkrievu sportisti nebūtu jāpielaist šīm olimpiskajām spēlēm. Un tam būtu jānāk ļoti skaidrai nostāja tieši no šīm startautiskajām sporta organizācijām. Jo viņi ir, kas veido šo sporta politiku. Tas, kas man šobrīd nepatīk publiskajā vidē, ka tas tiek kaut kādā mērā uzkrauts uz pašiem sportistiem, lai tā teikt, apkārtējie sportisti pieņem lēmumu, kas Krievijas un Baltkrievijas sportisti nestartēs. Šim signālam būtu jābūt ļoti skaidram un nepārprotamam. Un ja valdību līmenī mēs redzam, ka nostāja ir diezgan skaidra, tad šo te sporta organizāciju nostāja, diemžēl, bieži vien ir tāda ļoti, ļoti izplūdusi. Bet manā skatījumā tai attieksmē būtu jābūt nulles tolerances līmenī pret šo, bet tas attiecās ne tikai uz Krievijas-Ukrainas jautājumu, tas attiecās arī uz cilvēktiesību pārkāpumu jautājumiem, ar kuriem mēs saskārāmies vai par kuriem mēs ļoti daudz dzirdējām Katāras pasaules čempionāta laikā, un šeit būtu jābūt ļoti skaidrai pieeja, jo skaidrs, ka sporta un sevišķi arī futbola viena no šīm lielajām iespējām ir tā, ka tā pievelk ļoti liels cilvēku masas, līdz ar to arī jebkura rezonance vai jebkurš lēmums šajās masās izplatās ļoti ātri. Tā ir arī iespēja sportu izmantot kā tādu maigo politikas rīku, lai piespiestu vai panāktu to, ka tiešām šie sportisti netiktu pielaisti pie sacensībām nedz olimpiskajās spēlēs, nedz atsevišķu sporta veidu čempionātos. 2020. gada intervijā tu teici: "Man šī brīža dzīves posma varētu salīdzināt ar atrašanos akvaparkā. Es esmu tas cilvēks, kurš skatās uz visām tām trubām un domā, kurā laikt iekšā.
ātrijās sarkanajās vai lēnākajās, kas iet pa virpuli. Gribu sarakstīt vienu grāmatu, iestudēt vienu lugu, iemācīties vēl vismaz divas valodas uzbūvēt siltumnīcu. Tādas normālas vēlmes. Par lūgu vai grāmatu dzirdējis es neesmu, bet vai tev ir izdevies uzbūvēt to siltumnīcu un vai tu šo pēdējo 3 gadu laikā esi pievērsies vēl kādai valodas apguvēji? Pievērsies es esmu mazliet mēģinot iemācīties franču valodu. Tā kā tur tas laikam ir vienīgais no tevis uzskaitītajiem procesiem, kurš vismaz ir kaut kādā stadijā, bet droši vien, ka es esmu ielēcis tajā sarkanajā trubā, kur man ir tik daudz un dažādas blakus lietas jāapgūst, ka varbūt šīm tādām jau varētu teikt ļoti personīgām lietām laiks atliek netik daudz. Bet atmetis es to neesmu. Tas saraksts tikai papildinās, nevis samazinās. Kāpēc franču valodu? No vienas puses tā ir tāds viens no iemesliem ir, ka tā ir saruna valoda starptautiskās sporta organizācijās, kas man likās interesanti, un arī starptautiskajās šīs te politiskajās organizācijās. Tātad viņai ir pielietojamība. Otrs ir tāds estētiskais faktors, ka viņa ļoti labi skan, manā skatījumā. Un trešais man jā, laikam gribējās pamēģināt kaut ko sarežģīt, kā es tagad saprotu. Ļoti sarežģīt. Uzrakst vārdu ar 20 burtiem un izrunāt 3. Futbols ir visa mana dzīve. Mana loma var mainīties, bet mana motivācija un atdeve nē. Tu jau iepriekš nedaudz to minēji, bet ja mēs tādu kodoliņu noslēguma, par to, ko tev ir devis futbols un kā tu šodien šīs prasmes izmanto savā ikdienā? Futbols ir pirmkārt devis man milzumu daudz iespējas un turpin man arī to dot. Man ir milzīga piedzīvojuma bagāža, man ir milzīga paziņu bagāža. Futbols manī ir izstrādājis virkni īpašību, kas man palīdz arī tālākajā dzīvē. Futbols ir iemācījis man arī pietiekami daudz mācības, kuras es turpinu izmantot. Un man ir iespēja visu laiku atgriezties pie salīdzinājumiem pie futbola. Ja kaut ko gribas salīdzināt ar kādu no šīs te korporatīvās pasaules niansēm, tad man ir iespēja to salīdzināt, kā tas notiek futbola laukumā vai futbola ģērbtuvēs vai apkārt šai te futbola ekosistēmai. Es biju nedaudz parunāt arī par tavu ģimeni. Tu Instagramā rakstīji mana mamma Varons. Es pirmkārt skatījos tavas izlaiduma bildes un es tikai pēc kāda mirkļa sapratu, ka tā ir tava mammīte. Jā. Tava mamma ir ārkārtīgi skaista sieviete. Ko tev ir iemācījusi tava mamma un kas ir tas, ko tu esi aizguvis no sava tēta? Tētim noteikti spītība. Kaut kāda neatlaidība, tas uzreiz man pirmais metās. Diemžēl arī brīžiem kaut kāda bubināšana, bet mēs nevaram ņemt tikai, kā mēs noskaidrojām, tikai labo no saviem vecākiem. Vai tikai to, ko mēs gribam. Jā, vai tikai to, ko mēs gribam. Būtu interesanti, ja varētu tā izvēlēties. Es ņemšu, piemēram, tikai labo. Mammas... Īpašību ziņā, es domāju, ka tāda nosvērtība daļēja, ka ja man tētis ir vairāk tāds emocionāls, tad mamma ir tā, kas man tā nosvērtā, un laikam tā nosvērtība ir tas, kas man nācis tieši no mammas, un mamma man ir daudz lasījusi priekšā bērnībā, un mamma man iemācīja to mīlestību pret grāmatu lasīšanu un tieksmi pēc zināšanām mamma bija teicamniece, līdz ar to man vajadzēja kaut kādā veidā mēģināt arī viņu iepriecināt. Un tad arī, tāpēc arī viss, kas saistās man ar izglītību, ir vienmēr par to, ka
iepriecināt savu mammu, jo tad, kad es aizbraucu uz Zviedriju, man nācās pamest mācības, un tad tas apsolījums mammai man bija, ka es kādreiz viņas pabeigšu. Tāpēc arī bilde ar mammu pie Latvijas universitātes zīmīgā. Tad jebkura akadēmiskie sasniegumi man tie pirmām kārtām ir veltīti manai mammai, un tad tikai pēc tam visiem pārējiem. Tas nu gan ir jauki. Nenoliedzam, katrs cilvēks, kurš ienāk mūsu dzīvē, ienāk uzkavējās, paliek, ir mūsu dzīvē, atstāja kādu nospiedumu vai kaut ko mums iemāca. Ko tev ir iemācījuši tavi bērni un kas savukārt ir tāds, ko tu gribētu viņiem nodot tālāk? Kā tu gribētu, lai viņi atbild uz mani iepriekšējo jautājumu, ja es viņiem jautātu? Es nezinu. Man ļoti interesanti būtu, ko viņi atbildētu. Jā, man tāds, jā, šobrīd es mācos dzīvot kopā ar meitu, līdz ar to man tas sadzīvošanas jautājums un bērnu uzklausīšanas jautājums ir tāds ļoti aktuāls. Un vēl ar meitu, es saprotu, ka ar dēlu vismaz var parunāt par futbolu, ar meitu ir grūtāk. Nu, jā, ar meiteni pusaudžu vecumā viennozīmīgi nav man bijusi praksi kaut kādā veidā. Sadzīvot, tā kā vēl tas... uzaugot ar diviem brāļiem. Tā kā, bet... Nu, laikam, tas, ko es cenšos tādu bezierunu atklātību, ļoti tiešu runu, un tad to pārējo kaut kādu savu vērtību kopumu, ko es viņiem varu dot. Vēlreiz šobrīd jauniešiem ir tik daudz izaicinājumu un tik daudz informācijas apkārt, ka bieži vien, nu, tas izaicinājums ir pievērst viņu uzmanību. Un šeit, ja parasti runā par to sportistu karjeru, ka viņa ir īsa, ļoti nestabila un kāda, bet tad attiecībā pret bērniem, droši vien, ka sportista karjera ir visnepateicīgākā, jo tad, kad tev ir aktīvās sportista gaitas, tad tu nevar pietiekami daudz uzmanības pievērst bērniem, jo tev ir tavs šis te egocentriskais mērķis uz rezultātiem, un bieži vien tu grēko ar to uzmanības daudzumu, ko tu pievērst bērniem. Savukārt pēc karjeras tev ir brīdis, ka tu centies realizēt kaut kādas savas šīs te ambīcijas vai iespējas, kuras tu esi pametis un tu esi iekavējis, tā teikt, 20 gadus salīdzinoši ar visiem pārējiem, kurus tu ir sākuši. Un līdz ar to atkal tev sanāk, ka tas laiks, ko tu var atvēlēt bērniem, samazinās. Un nu, tā ir tā droši vien viss negodīgākā lieta pret maniem bērniem, kā bijuši profesionāli futbolista bērniem, kurš tagad cenšas sasniegt jau citus augstumus, ne sporta nozare. Bet tur ir citas privilēģijas. Tēts var iepazīstināt ar visiem labākajiem spēlētājiem un dažādiem citiem sabiedrībā pazīstamiem cilvēkiem. Jā, bet strādājot arī ar Jūrmalas jaunajiem futbolistiem, kā viena no lietām, kas kopumā ir tā vecāku uzmanīgu bērniem, tas ir tas, kas noteikti katram bērnam ir ļoti svarīgi, un tur es neatpirkšos ar bildēm ar Ronaldo vai krekliem no kāda cita spēlētāja. Tas, bet protams, iepriecina. Tavam dēlam, man šķiet, pašam ir bilde ar Ronaldo. Jā, tāpēc jau es saku, ka es esmu bijis aktīvs mēģinot kompensēt kaut kādu šo te iekavēto laiku ar varbūt lietām, kas viņam vai manai meitai ir svarīgas, bet tas diez vai strādā kā aizvietotājs. Tas taisnība. Informācija par tavu privāto dzīvi ir diezgan skopa, vai tas ir iemesls tam ir tāpēc, ka tava šķiršanās bija diezgan publiska un tāda skaļa salīdzinoša, vai tas ir iemesls, kāpēc tu šobrīd neizvēlies runāt par savu privāto dzīvi? Atslēga jau ir nosaukuma, ka privātā dzīve, tu jau centies viņu saglabāt maksimāli privāti. Tam nav nekāda tur atsevišķi iegansta vai
vai sekas, bet nu, tā es esmu izvēlējies to paturēt, un man vienmēr licies, ka privātā dzīve ir tā, ko tu glabā pats sev, varbūt sev tuvākajam cilvēku lokam, un tie, ar kuriem tu vari apspriesties vai konsultēties, bet kaut ko šausmīgi tur spriedelēt un diskutēt par to, man neliekas, ka tam ir kaut kāda pievienotā vērtība, bet tā ir tā pieeja, ko es esmu izvēlējies. Vienmēr satiekot talentīgu un iedvesmojošu cilvēku, ir cerība, ka kaut kas varētu pielikt pašam. Cerība savukārt ir muļķu mierinājums un atzīstot, ka esi muļķis, vairs neesi muļķis. Šis man, protams, ļoti aizķērās, jo vispār jau mēdz teikt, ka tie zinošākie cilvēki ir tie, kuri uzskata, ka viņu vismazāk zina. Jo tas ir tāds savā ziņā apliecinājums. Ja tu esi pietiekami paškatīsks un domā, ka tu neko nezini, tad tu iespējams zini daudz vairāk nekā tev šķiet. Man traku padara, ka es kaut ko nezinu. Man tiešām fiziski traku padara. Un jo tu vairāk mēģini izprast kādu lietu. Tu esi tas, kurš vai, rokās caur enciklopēdijām? Nav pat jārokās caur enciklopēdijām, bet es esmu tāds, kurš katrai lietai pieiet ar zinām devu nopietnības. Arī studējot, es saprotu, ka droši vien ar 30% atdeves varētu sasniegt pietiekami labu rezultātu, bet man ir būtiski tā apziņa, ka es esmu izdarījis visu, lai būtu maksimāli labs rezultāts, un tas arī man nāk, tā teikt, no pagātnes karjeras līdzi, un līdz ar to es cenšos iedziļināties, cenšos daudz izzināt, un tad tiešām man dzen izmisumā tas, ka katrs jaunas durvis attais vēl gaiteni ar 100 citām durvīm, un jā, ļoti sarežģīti. Bet tas par tiem iedvesmojušiem cilvēkiem vai cilvēkiem kopumā, interesantiem cilvēkiem, nu šīs sarunas nu, ir neatsverams vai neatsverama vērtība un milzu bauda, un tam nav pat jābūt cilvēkam, kas varbūt ļoti daudz ko ir sasniedzis vai kāds, kurš ir ļoti populārs, tās varbūt pilnīgi tādas nejaušas tikšanās ar cilvēku bārā vai ar cilvēku kafejnīcā vai vienalga kur. Un patiesībā tas ir tas, ko es ļoti, ļoti augstu vērtēju un ļoti daudz savus tādus piedzīvojumus esmu guvis tieši šādā pavisam nejaušā veidā. Es zinu, ka arī pēc karjeras noslēgšanās tu loģiski turpini nodarboties ar sportu. Kas ir tā tava labsajūtas formula šodien? Kas ir tie elementi, kas tev liek justies labi? Ja mēs nerunājam tikai par sportu vispār. Kopumā noteikti darbs, lai tas nebūtu. Man tā virzība uz kaut ko vai uz kaut kādu mērķi, tas ir tas būtiskais, kam man ir jābūt. Jo, ja man ir virziens, tad man ir ļoti viegli sev motivēt, ļoti viegli pamatot, kāpēc es daru vienu vai otru lietu. Svarīgs manā dzīvē ir ēdiens, lai cik tas jocīgi nebūtu, bet man ļoti patīk gatavot, un līdz ar to laikam tas ir manā dzīvē tāds meditatīvs process, kur laikā es, tā ir viena no lietām, kur es neizjūtu nekādu spiedienu uz sevi, un man ļoti reti, kad es varu tā izbaudīt laiku, kā gatavojot ēst, kā ēdiens ir, vai ēst gatavošana ir vēl viena lieta, kas man ir būtiski. Man ir saujiņa superīga foršu cilvēku apkārt, un būtiski ir saskarsme vai vismaz attālināt saziņa ar viņiem. Nu, un tad tas mazais fiziskās aktivitātes apjoms. Viņš gan ir krietni saruts kopš manām profesionālajām gaitām, bet tas ir fiziskā aktivitāte, tas, kas manī notur veselo saprātu. Brīžos, kad varbūt tas stresa līmenis un slodzes līmenis ikdienā pārsniedz normas, tad tieši fiziskā aktivitāte, skrējiens, nezinu,
pat vingrošana ir kaut kas, kas man palīdz savest savu pirmām kārtām jau galvu kārtībā, un es esmu gatavs jauniem izaicinājumiem. Es par to gatavošanu tevi saprotu, jo tad, kad es jūtu, ka mans prāts pārāk daudz kaut ko koncentrējās, es cepu augu pankūkus, jo tas man palīdz kaut kā atbrīvot savas smadzenes no tā, kas tur šobrīd notiek. Tu esi teicis, ka futbols ir tava baznīca, vai līdz ar karjeras noslēgšanos tu esi mainījis arī reliģiju? Nē, es domāju, ka tuvākais reliģija, kas man ir, tas futbols man arī ir palicis. Bet uz futbolu, protams, ka es esmu mainījis to leņķi, kādā veidā es raugos. Tāpat sports, futbols kopumā, tā ir milzu iespēja ļoti lielai cilvēku daļai, un manuprāt, tas ir baigi forši. Agrāk par visu visvairāk es vēlējos, lai mans uzvārds parādītos uz Daugavas stadiona lielā tablo, jo pavisam drīz citi varēs par to sapņot. Kas šobrīd ir tavs profesionālais Daugavas stadiona tablo? Es kopumā jau arī redzot, Vai klausoties tevi uzdot to jautājumu par to lūgu rakstīšanu, grāmatu rakstīšanu, skaidrs, ka man kaut kur šis te atstāt savu nospiedumu ir saglabājies. Vai tas gluži ir mans vārds uz tablo vai mans vārds avīzēs, to es esmu pietiekami daudz lasījis, un tas nav mans pašmērķis, bet tas, ka kaut ko atstāt kaut ko paliekošu, tas noteikti ir viens no maniem mērķiem. Kas šis paliekošais būs? Mēs vēl redzēsim, bet tā ir viena no manām lielajām motivācijām. Es gribēju šo sarunu noslēgt ar taviem vārdiem. Es nekad savā galvā līdz galam nepārstāšu būt futbolists. Un man šķiet, ka arī nevajag, jo man šķiet, ka sportistiem piemīt kaut kas ļoti, ļoti īpašs. Jo viņiem ir tas galējais visu vai neko, caur sviedriem asarām sāpēm, bet uz mērķi. Un man savā ziņā tas liekas ļoti, ļoti simpātisks. Vēlreiz liels tev paldies, ka tu atnāci šo sarunu. Paldies, ka tu biji tieši tik atklāts. Man bija ļoti interesanti, netipiski man, jo futbols nav mana pirmā kaislība. Man bija ļoti interesanti par šo pasaulē, tik populāro un iecienīto sporta veidu uzzināt nedaudz, vismaz nedaudz vairāk. Es ticu, ka visi lielie ļoti interesantie stāsti ir palikuši aizkulisēs, un iespējams, ja mēs nejauši, ja mums gadīsies tā nejaušā tikšanās kādā pilsētas lokālā, tad iespējams, tu man pavērsi arī šo priekškaru, kas, es domāju, ir nemazāk interesants. Man vienīgais novēlējums tev, lai tev izdodas sasniegt to Daugavas stadiona tablo, kas tev ir pašam savs, kaut kāds jauns izvirzīts. Un jā, paldies tev vēlreiz par to, ka tu esi nesis Latvijas vārdu pasaulē un ka tu esi piepildījis savu sapni un arī ļāvis mums uz to noraudzīties. Paldies, tā ir bijusi man privilēģija un paldies par sarunu. Es gribēju tev vēl, protams, ka nobeigumā pasniegt nelielas dāvanīs. No tirzniecības centra Spice. Tev šāds maišiņš. Paldies. Un savukārt no epizodes atbalstītāji Magna B6. Nu, tā ir kā atgriešanās profesionālā karjerā. Man liekas, ka vienmēr uz galda stāvēja Magna 6 tabletes, B6 tabletes. Jā. Tā kā nu redzi. Nesportoju, bet arvien vēl rūpējos par to, lai man kājas nerauj krampi. Vai ne, veselība pirmajā vietā. Paldies tev liels uz tev apskaušu.